Pirms nedēļas jau stāstījām par Saeimas deputāta Askolda Kļaviņa krimināllietu un aizdomām, ka informācija par knabu izmeklēšanu varētu būt noplūdusi. Nu, kļuvis skaidrs, ka knaba pat tiešām šādas bažas bija radušās, un de facto zināms, ka aizdoma pamatā bija kāda telefona saruna, kurā Zaļās partijas vecbiedrs ekspremjers Indulis Emsis māja vidū Kļaviņu brīdināja par gaidāmajām problēmām. Kā Emsis to varēja zināt, ZZS politiķi skaidrojumos par to pinas, tikmēr ģenerāla prokuratūra informācijas noplūdē neko noziedzīgu nekonstatēja. Kāpēc tā par to Ivo Leitāns sižetā? De facto zināms, ka jau maija vidū Kļaviņš saņēma telefonzvanu no sena domu biedra, bijušā Latvijas Zaļās partijas līdera un kādreizējā premjera Induļa Emša. Emsis pastāstīja, ka dienu iepriekš Saeimā dzirdējis par Kļaviņa gaidāmajām problēmām. Sarunas gaitā abi apspriež, ko varētu darīt, lai lieta ar degvielas kompensācijām nokārtotos un izskatītos pēc kļūdas. To, ka kaut kas pret manīm tiek gatavots, es dzirdēju jau dažus mēnešus atpakaļ, bet tas tā pieņem to mierību. Iesaistot kādu savu paziņu, Kļaviņš mēģināja šo informāciju pārbaudīt knabu. Tomēr birojs, kas jau nedēļu noklausījās deputāta sarunas, Kļaviņa kontaktpersonu apmānīja. Tāpēc deputāts līdz jūnijam domāja, ka krimināla procesa nav. Par to liecinot arī tas, ka Kļaviņš arī mājā saņēma apjomīgu kompensāciju par degvielu, kas viņam kā Liepājā deklarētam deputātam formāli pienācās no Saeimas. Par sarunu ar Emsi Kļaviņš ir izvairīgs, bet brīdinājuma saņemšanu no viņa noliec. Emsis pats lūgts skaidrot, kur viņš uzzināja par Kļaviņam briestošajām nepatikšanām, par kurām partijas biedram stāstījis 15. Maija telefona sarunā, nodemonstrē, ka savu leģendāro daļgrunību nav zaudējis. Es nevaru neapgalvot, nenoliekt, jo es neatceros tādas stāstus. Es tiešām neatceros. Ja man kāds būs kaut ko tāds teicis, tad man vajadzētu tā kā zināt, bet es pašreiz nevaru jums apliecināt, ka es varēju kaut ko zināt tajā laikā. Tādu, ko kāds cits nezināja. Ja nu vienīgi es kaut ko presē izlasīju, bet to es arī uzreiz aizmirsu. De facto zināms, ka fiksētajā sarunā tika piesaukt Emša tikšanās ar Zaļo un Zemnieku savienības frakcijas vadītāju Augustu Brigmani un citu senu Kļaviņa dombiedru, nesen no Saeimas uz Rīgas zoodārzu strādāt pārgājušo Ingmāru Līdaku. Mēs kopā ar Indulu Emsu divatā uz dažām, apmēram 2-2,5 minūtēm, bijām iegājuši pie Augusta Brigmaņa paprasīt, ko viņš domā par Askolda Kļaviņa būšanu un nebūšanu sarakstā. Brigmaņa atbilde bija, ka tā ir zaļo lieta, nevis viņa lieta. Knap pāraugs premjers Māris Kučinskis otrdien pirms valdības sēdes par iespējamo informācijas noplūdi apvienības biedram bija neizpratnē. Jautājums ir par, kriminālu procesu un reputācijas riskiem vai ZZS arī sarakstā ģēba šādas deputātes veidē. Jums bija tāda saruna ar Emsi par šādiem deputātiem? Man nē. Ar Brigmani? Nē, paldies. Knap kriminālu procesu pret Kļaviņu sāk 2. maijā. Tomēr nekas par to, ka knap vērtētu deputātu degvielas kompensācijas, vismaz publiski nebija zināms līdz pat jūnijam, kad Saeimā atnāca kratīšanas pieprasījums. Mediji par aizdomīgiem kompensāciju gadījumiem ziņoja februārī. Tāpēc tā arī nekļūst skaidrs, kāpēc premjers pēkšņi šo tematu aktualizēja. Kučinskis pats to skaidrot nedēļas 2. pusē vairs nevēlējās. Tāpēc to darīja viņa runas vīrs. Tā publikācija bija februāra vidū, tad premjers to pauda, kad frakcijas sēdē drīz pēc tam, kad garā februāra. Pateik, kurā sēdē. Tas nenotika, kad pēc tam, kad jau knapi ierosinās krimināla procesa maijā? To es nezinu. Rīgas domas deputāte no Jaunās konservatīvās partijas, bijusī knap priekšnieka vietniece Juta Strīķa, šonadēļ publiski izplatītā video apgalvoja, ka informācijas nopludināšanā vainojams knap priekšnieks Ēkaps Straume, kurš par gaidāmo Kļaviņa kratīšanu esot brīdinājis Kučinski. Tomēr prokurors Modris Adleris, kurš veica pārbaudi par knap sniegto informāciju, uzsver. Ziņojumā šādu faktu neesot. Pēc pusotra mēneša ilgās pārbaudes Adleris pieņēma nepārsūdzamu lēmumu. Nesākt kriminālu procesu par informācijas noplūdi, jo izmeklēšanai netika nodarīts kaitējums. Turklāt sarunas dalībniekiem nekas daudz neesot bijis zināms. Viņiem ir kaut kādas informācijas par pārbaudes materiālu vai kaut ko citu. Iespējams, kaut kādi fragmenti, no kuriem viņi izdara secinājumus un savas darbības veids. Bet tas nekādā gadījumā nenozīmē, ka kāds ir izpaudis krimināla lietas, informācija no krimināla lietas, un pie tam ne šajā ziņojumā, ne procesa virzītāji
ziņojumā ģenerāla prokuroram nav minēts, ka ministrs prezidents Kučinskis būtu izpaudis krimināla procesā esošu kaut kādas ziņas. Knapa priekšnieks Straume vispār nav minēts ziņojumā. De facto arī šonadēļ lūdza Knapa priekšnieka Ēkabas Straumes interviju ar lūgumu skaidrot, kāpēc pirms nedēļas viņš apgalvoja, ka biroja rīcībā visdrīzāk neesot nekādas informācijas par informācijas noplūdi Askolda Kļaviņa lietā. Īziņā Straume interviju atteica, skaidrojot, ka viņš uzskata, viņam neesot jāpiedalās kādas politiskās organizācijas priekšvēlēšanu aģitācijas kampaņā, mēģinot atspēkot viņu izplatītos melus vai puspatiesības. Es neko neesmu pārkāpis, uzsvēra Straume, un intervijai deleģēja izmeklēšanas nodaļas vadītāju. Knapa pārstāve Ineta Cīrule apliecina, ka Askolda Kļaviņa lietā visi vajadzīgie pierādījumi tika savākti, jo noplūdes sekas tika operatīvi novērstas. Turklāt viņas skatījumā pie deputāta nonākusi informācija sākotnēji nesāka plūst no biroja. Protams, bažas vienmēr pastāv, bet kā es jau arī norādīju, mēs arī līdz procesa uzsākšanai prasījām šo informāciju pašai Saeimai, un līdz ar to tas persona loks paplašinājās, un to zināja ne tikai, ka Knaps pievērš uzmanību šīm te kompensācijām, ne tikai izmeklētājs un tikai Knaps. Lai gan juridiski šai lietai ir pielikts punkts, jo Adlera lēmums bija nepārsūdzams, politiski satricinājumi tikai sākas. Jo iztaujāt Kučinski par notikušo noplūdi plāno gan Saeimas Nacionālās drošības komisija, gan vienotības frakcija. Kas īsti notika ZZS frakcijas telpā māja vidu un ko Emsis pastāstīja Kļaviņam, skaidrību varētu viest, ja Knaba atslepenotu ziņojumu, ko nosūtīja prokuratūrai. Teorētiski tas varētu notikt pēc izmeklēšanas pabeigšanas lietā par Kļaviņa degvielas kompensācijām.